Sveiki, mani sauc Jurijs Žigājos un gribēju pastāstīt vienu tādu storiju no manas profesionālās dzīves. Biju futbola klubā Rīga un tad pārgājis futbola klubu Ventspili, tur apkārt zvaigznes tā laika. Un viena no pirmajām spēlēm, ejam laukumā jau, tulīt sāksies spēle un legendārais Vīts Rimkus pieiet, saka, Juri, šodien divi karbas. Es nesaprotu, domāju, davai spēlē, kas te notiek. Spēle paiet, mēs tur vinnējām, es neatceros, pret ko mēs spēlējām. Es atdevu viņam vienu relatīvu piespēli. Viss spēle beidzās, vakars, mēs ar sievu patreizējo, toreiz draudzeni, guļam istabā, skatāmies televizoru, zvans durvīs. Mēs tikko esam atbraukuši, nevienu nepazīstam īsti, domājam, kas tur ir. Es atveru durvis, Vīts Rimkus stāv ar divām kārbām alus. Es saku, kas tas ir? Viņš saka, nu kā, es taču teicu divas. Es saku, nu es nesapratu. Viņam bija tāda motivācija. Tas ir vienkārši vienreizais variants, kā motivēt futbolistus. Viņš par katru asistu, tā saucamo relatīvo piespēli, spēlētājiem, kas to izpildīja, atnesa divus alus uz mājām. Tāpēc Vīts Rimkus bija tik meistarīgs uzbrucējs un tik golus sasit. Šādus un vēl interesantākus stāstus no manis un citiem bijušajiem sportistiem jūs varēsiet redzēt raidījumā EXI sportacentra.com TV jau no septembra. Tikšanās vieta, iepirkšanās un izklaides centrs Akropole.